Re, viss ēters ir te! Jā, pirms svētkiem par olu krāsošanu un olu kaujām domā neviens vien ierasts, ka tās ir vistolas, tomēr Latvijā arī ražo pasaulē lielākās putnu olas strausolas. Viena no šādām vietām ir Kuldīgas novads Nēpeles pagasta Nornieki. Ar šo Latvijā neierasto nozari tur sāk nodarboties pirms 5 gadiem, nu tā kļuvusi par lielāko strausu fermu Latvijā. Un no tās stāstus Grundas televīzija. Es mēģināju tādu neapagrotu to olu, tā mest pļavā, viņa nesaplīst. Nu, tā viņa arī visnībā varētu arī nesaplīst, varbūt tajā netrāpās kāds akmenīts vai kaut kas tāds. Tā par strausu olu izturību saka Latvijā lielākā strausu fermas saimnieks Pēters Gobzemes no Snēpeles pagasta Norniekiem. Te audzē Āfrikas strausas un to dētās olas ir vislielākās putnu olas. Norniekos prāvākā bijusi pār par 2 kilogramiem, bet parastais svars esot uz 1,5. Jāteic gan, ka šobrīd dēšanas laiks tikai sācies. Lielākais olu birums esot maijā un jūnijā. Latvijā ir 2 strausu fermas, kur tos audzē gaļai un pavairošanai. Var teikt, ka Nornieki pirms 5 gadiem bija cēlmlauži Latvijā ar šo nodarbošanos. Daudz nebija jāiemācās par strausiem, bija jāiemācās viss, jo tā pieredze ne vetārstiem, nevienam Latvijā īsti nav un tas, ko izlasīt. Un, protams, ka daudz jau arī lasa internetā, bet kamēr tu pats neesi to saskāries un izgājis tam visam caur, tad tā īsti līdz galam to nemaz nevar saprast. Un, tā kā, nu, jau varētu teikt, ka kaut ko sākam saprast. Šobrīd Nūrniekos ir 123 strausi. Tie dzīvo ģimenēs, kurā katram strausu kungam ir 2 vai 3 dāmas. Saimnieks atzīst, ka strausi ir neprognozējami. Bez tā, ka tikai paša pieredzē bija jāapgūst vairāk par šo putnu šķilšanās procesu un barošanu, jāparedz arī vietas, kur putnas sev var savainot. Es domāju, ka uz erudīcijas konkursu viņas nesūtīšu, bet uz kādu skaistumu konkursu droši vienu vasaras plaukumā gan viņas varētu aizsūtīt. Un par to arī cilvēki priecājās visvairāk, kad atbrauc turisti. Tad tas ir, ka viņi taču ir tik skaisti. Smadzenes viņiem ir mazāks nekā acis. Smadzenes ir 40 gramu, acis ir 60 gramu. Tā kā liekas, ka viņam grūti ir apstrādāt par to bildi, ko viņš redz. Lai izveidot strausu audzētavu piesaistīt arī Eiropas fondu līdzekļu netradicionālas lauksaimniecības attīstībai, saimnieks atzīst, ka no jaunā nevajag baidīties, bet jārēķinās arī ar to, ka nevis sākumā veiksies. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Grundas televīzija.